Latvijas robežsargiem palīgā nāk kaimiņu valstu robežsargi, bet ne tikai. Kopš mēģinājumi nelegāli šķērsot robežu un šo cilvēku pārvedājumi kļuva biežāki un intensīvāki, robežas stiprināšanā iekšlietu nozarei palīgā nākusi aizsardzības joma. Nacionālo bruņoto spēku profesionālā dienesta karavīri un zemessargi. Saimā atbalstītie likuma grozījumi paredz sakārtot, lai arī viņi varētu brīvāk rīkoties pildot šos uzdevumus. Nebija sakārtot, kaut vai viens no jautājumiem, kamēr Nacionālajie bruņotie spēki zemessardze veica patruļu, vienmēr bija jābūt klāt vai no robežsardzei vai no policijai. Šis ar šo likumu mēs pasakam arī, kad mēs arī varam bez šīs klātbūtnes arī Nacionālajie bruņotie spēki zemessardzi patrulēt. Tas pats attiecas uz tiesībām ļaut pārmeklēt transporta līdzekli, ja ir pamatotas aizdomas, piemēram, par nelikumīgu personu pārvietošanu. Līdz šim klāt bija jābūt policijai vai robežsardzei. Šī gadījumā mēs runājam par to, lai Nacionālajie bruņotie spēku profesionālā dienesta karavīriem un arī zemessargiem būtu tiesības veikt attiecīgās darbības, ja viņiem ir pamatotas aizdomas. Tas dod viņiem brīvību darboties, bet, protams, ka mēs ceram, ka nekas, teiksim tā, varas līmenis netiks pārkāps, un viņi, protams, darbosies tikai tad, kad viņiem patiešām tas būs nepieciešams. Grozījumos atrunāt arī samaksas kārtība. Vēl ļoti būtiska lieta ir atalgojuma jautājums, jo Nacionālajiem bruņotiem spēkiem zemessardzēm šis nav pamatu uzdevums, šis ir tāda atbalstoša funkcija. Līdz ar to nebija līdz galam atrunāts, saprotams, kādā veidā mūsu zemessargi Nacionālajiem bruņotiem spēku karavīri saņem atalgojumu par šīm stundām. Un šajā likumā mēs arī precīzi noteicām, kā tas tiek darīts. Jāatgādina, ka šie grozījumi virzīti steidzamības kārtā, ņemot vērā, ka palīdzību robežsargiem iepriekš minētās vienības sniedz jau tagad. Vita Onstrati, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.